Re, viss ēters ir te! Par Krievijas šorīt izsludināto klusuma režīmu, lai atvērtu humānos koridors Mariupolē un Volnovahā, pēdējās stundās pienāk ziņas, ka tomēr nekas tāds nenotiek, kā jau Ina arī stāstīja un turpinās pilsētu apšaudi. Un šobrīd mums tiešraidē pievienojas bijušais Latvijas sauzemes spēku komandieris atvaļināts NBS pulkvedis Igors Rajevs. Sveicināt, Rajev kungs! Labdien! Jā, gribu jums kā ekspertam pajautāt, ko reāli nozīmē šis klusuma režīms? Klusuma režīms nozīmē, ka divas karojošās puses ir savstarpēji vienojušās, ka kaut kādā noteiktā teritorijā viņi nepielietos ieročus un ļaus tad attiecīgi civiliedzīvotājiem iziet no kaut kādiem aplenktām vietām, parasti tās ir pilsētas, kā arī atļaus humanitāro kravu piegādi pilsētā iekšēnē. Un mēs šobrīd tomēr dzirdam ziņās par to, ka šis klusuma režīms nedarbojas un ka ļoti iespējams šie neitrālie koridori tiek apšaudīti. Kāds būtu jūsu komentārs par šo? Tas ir slikti, jo tad attiecīgi puses, pirmkārt puses neievēro to, par ko ir savstarpēji vienojušās. Tas nozīmē, ka savstarpējās uzticības viņiem nav. Un tiek apdraudēti, lieki apdraudēti civili iedzīvotāji, jo tiks apdraudēti ne tikai tie cilvēki, kas mēģinās iziet ārā, bet arī tie cilvēki, kuri atrodas iekšā pilsētās. Un arī nākošreiz, kad kaut kas tam līdzīgs atkal tiks sarunāts, cilvēki daudz mazāk uzticēsies iespēju izkļūt ārā no pilsētas, un tad iespējams, ka nemaz neizmantos tādu iespēju. Kādas sekas varētu būt šādām apšaudēm? Pirmkārt, tie ir zaudējumi civili iedzīvotājiem, kas ir vienmēr ļoti negatīvi. Otrs, tas ir tas, ja tādi notikumi notiek, viņus ir jāfiksē, jādokumentē un pēc kara ir jāizmeklē. Kurš tad bija atbildīgs par tām apšaudēm? Attiecīgi, beigās šos cilvēkus ir jāsauc pie atbildības. Tas nozīmē, ka tas tiešām... Jo civili iedzīvotāju zaudējumi nevajadzīgi kara laikā nav pieļaujami. Tas nozīmē, ka tas tiešām ir kara noziegums? Potenciāli jā. Tur, protams, ir jāveic izmeklēšanu, bet visas pazīmes no kara nozieguma tur ir. Rēkungs, jūs droši vien arī kā eksperts sekojat līdz ziņām no frontes. Vai mēs šobrīd varam runāt par kaut kādām izmaiņām Krievu armijas taktikā? Krievu armijas taktikā īpaši nekādas izmaiņas nebija. Bija vairākas izmaiņas trīs dienas atpakaļ, tad viņi vēl uzveica uzlabojumus šādās tādās darbībās. Bet mēs pagaidām pamanām izmaiņas Ukraiņu spēku darbībā. Ja trīs dienas atpakaļ mēs redzējām pretuzbrukumu Gorlovkā, netālu no Donetskas, vakar mēs redzējām pretuzbrukumu pie Kieva, ziemeļos no Kieva. Šodien visi runā par pretuzbrukumu pie Harkivas. Tas savā ziņā ir labs signāls, ka Ukraiņu spēkiem vēl pietiek spēku veikt kaut kādus pretuzbrukumus. Pagaidām, protams, ir par agri priecāties, jo ir jāredz, kādi reālie ieguvumi no šiem pretuzbrukumiem būs. Bet kopumā tas ir labs signāls un tas parāda, ka Ukraiņu spēki turpina pretoties un turpina cīnīties. Vai jūsuprāt, šiem signāliem būs pretī arī kāda Krievu armijas taktikas maiņa varbūt? Pirmkārt jau būs vienkārši, viņi ies un mēģinās atgūt tos rajonus, kurus viņi zaudēs pretuzbrukuma laikā, bet pagaidām mēs nevaram redzēt nekādas būtiskas izmaiņas. Mums ir jāskatās, kā beigsies cīņa par Harkivu un ar ko beigsies cīņa aplenktajā Mariupolē, jo tur, kā mēs zinām, ir sanākuši kopā divi tādi jau seni pretinieki, kuri viens otru pazīst, tie ir Azovas kaujinieki un Doņeckas Nacionālās republikas spēki. Viņi vieni otrus neieredz un tāpēc tur ir gaidāmas sīvas kaujas par Mariupoli. Lielas paldies jums, Rajev kungs. Sarunājos ar bijušo Latvijas sauzemes spēku komandieru atvaļinātu NBS pulkvedi Igoru Rajevu.